Labi, labrīt, kolēģi. Nīca nav domas 2020. gada 25. novembra ārkārtas sēde. 7 jautājumi dienas kārtībā. Dienas kārtība nemainām. Tātad pirmais dienas kārtības punkts par jaunu izveidojamā Dienvidkurzemes novada vēlēšanu komisijas kandidātu apstiprināšanu 2021. gada 5. jūnija pašvaldību vēlēšanās. Tā kā mēs 20. oktobrī toreiz nolēmām, visus 8 novadu deputāti sanākot kopā, ka tiek izveidots vēlēšanu komisija 11 cilvēku sastāvām. Un noteicām termīnu, līdz kuram iesniegt. Katrā pašvaldībā mājaslapā visās pašvaldībās bija pieteikšanās kārtība. Un ir pieteikušies patiešām 11 vēlēšanu komisijas pretendenti, ne vairāk, ne mazāk. Un vienīgais, tātad vienīgais cilvēks no visiem 11 pretendentiem izteica vēlmi, ka būtu ar mīru, kļūt par vēlēšanu komisijas priekšsēdētāju. Tā kā patiesībā paldies apstākļiem, ka mums nav lielās diskusijas, un tāpēc tad ir pirmais lēmuma projekts vēlēšanu komisija, par komisijām priekšnieku jābalso atsevišķi. Tātad pirmais punkts – vēlēšanu komisija. 10 kandidāti, 2 no Aizputes, 1 no Durbes novada, 3. No Grobiņas, Grobiņa, 6. Nīcas novads, Andreglīte, Pavlos novads ir 7. Izvirzījis, 8. Priekulas novads, 9. Priekulas, 10. Brucavas novads un 11. Vaiņotis novads. Nu, ja cilvēki ir, ja skaits nepārsniec pāri, tad es te aicinātu balsot par lēmumu projektu. Tātad mēs nevaram uzlikt par pienākumu, mēs varam aicināt, jo ārkārtas situācijas dēļ tātad netiks sasaukt visa 8 novada deputāta sanāksme. Aicināt līdz no deputāts aizpildīt balsošana zīmi manuāli vai elektroniski parakstot ar drošu elektronisko parakstu, nodrošinot balsojuma nogādi, tātad Grobiņas novada domē līdz 30. novembra, līdz 26. novembra darbdienas beigām. Tātad, ja vajag manuāli izdrukājiet vai nāciet pie manas aizpildīsim, līdz piekdienas rītam es gribētu viņus saņemt šeit domē no jums. Tie, kam ir elektroniskais paraksts, no, ieķeksējiet elektroniski, atsūtiet elektroniski manu, un es tad piekdienu uz dienas vidu visu sūtīšu prom uz Grobiņu. Vai ir skaidrs, par ko mēs un uzdot par pienākumu, neuzlikt Grobiņas novada domē, piezinām laikā noziņot centrālajai vēlēšanu komisijai. Jautājumi? Jā. Tad mēs varam par šo lēmumu projektu balsot, kas par, Pēter manis par. Balsojam tā, kā mēs sēžam pie galda. Kalējs par. Sīkls par. Kalējs par. Sīkls par. Jā, tu raidi. Laura. Laura. Jā, Laura arī par. Tu raidi. Refers par. Krot par. Siksna par. Lībe par. Paldies, kolēģi. Pirmais lēmuma projekts ir apstiprināts. Otrais tātad par vēlēšanu komisijas priekšsēdētājas apstiprināšanu. Tātad, kā es teicu, no 11 viens pretendents ir izteicis vēlmi, kļūt par vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja pieredze ir. Tātad aicināt līdzīgā pirmajā lēmuma projektā, aicināt tātad dzīve, aizpildīt dzīves manuāli vai elektroniski. Līdz 26. novembra dienas vidum iesniedzot nīcas novada domē, lai līdz dienas beigām nogādātu Grobiņas novada domē. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu balsot. Pēter manis par šo lēmumu projektu. Raivi. Skaņa. Skaņa uzliec. Tu esi noņējis mikrofonu. Mēs dzirdam. Palais par. Siklis par. Laura. Laura par. Paldies. Pēc par. Paldies. Strodi par. Paldies. Tiksna par. Paldies. Lībeka par. Paldies, kolēģi, lēmums ir pieņems ar 8 balsīm. Tālāk izsoles komisija un zemes speciālisti lūdza iespēju ātri apstiprināt tātad 3 pašvaldības izsoles rezultātus, lai tālāk varētu slēgt līgumu un ar attiecīgajām konsekvencēm, respektīvi arī par naudas ieskaitīšanu pašvaldību budžetā. Tātad trešais dienas kārtības punkts par
Pašvaldības nekustamā īpaša Zemarā izsolas rezultātu apstiprināšanu. Tātad piedalījās cik? Piedalījās vairāki? 1, 2, 3, 2. 2. 1, 2, 1. Tā, un ir tātad nosolīts par 2 piedalījās un par 13 tūkstošiem ir nosolīts. Varam apstiprināt šīs izsolas rezultātus. Petermans par. Kalējs par. Cīklis par. Paku krūču par. Paldies, jā. Pēfers par. Skrota par. Tiksna par. Lībek par. Paldies, lēmums pieņemts. Ceturtais. Par pašvaldības nekustamā īpašumā Smilšu Liedaks izsolas rezultātu apstiprināšanu. Tātad piedalījās 1, 2, 3, 4, 5, 6 pretendenti. Un nosolīja par 30 100 eiro. Sākuma cena, manies bija 8 000, jā, 400. Nu, tātad summa pieauga. Varam apstiprināt izsolas rezultātu jautājumi, kādam ir? Ja nav, tad es aicinu balsot Petermans apstiprina rezultātus par. Kalējs par. Cīklis par. Paku kruču par. Pēfers par. Skrota par. Tiksna par. Lībeka par. Es lēmums apstiprināts. Un trešā izsole par pašvaldības nekustamā īpašumu pie Nācerietes baznīcas izsoles rezultātu apstiprināšanu. Tā, tad manuprāt, piedalījās viens pretendents un nosolot par sākumu cenu plus tātad par izsolas apstiprināt un nosacīto cenu 2000 eiro. Tad šis bija starp gabals, tur aicināja pierobežniekus. Jautājumi? Nav. Varam balsot. Petermans par. Kalējs par. Cīklis par. Paku kruču par. Pēfers par. Skrota par. Tiksna par. Lībek par. Paldies, lēmums ir apstiprināts. Sestais punkts par pašvaldības līdzfinansējumu projektam. Šorīt izsūtīja e-pastu. Dosim vārdu Raivim. Raivi, pastāst lūdzu, kas tas mums ir? Jā, tas ir ikgadējais Liepājas rajona partnerības konkurss. Šī ir 8. Kārta, nu, katru gadu ir viena kārta, un tur ir divas daļas. Viena ir vairāk atbalsts uzņēmējiem, un otra ir sabiedriskām iniciatīvām, sabiedrības iniciatīvām. Un šeit piedalās biedrības un nodibinājumi, tāpēc lūdzu un nu, runāju arī ar Ingaru, un Ingars ir gatavs piedalīties ar Nīcas novada attīstības biedrību, un mēs kā Nīcas novada dome esam, tie, no mums tiek lūgts līdzfinansējums šim projektam, un projekts ir pludmales volejbola un pludmales tenisa aprīkojuma iegāde un laukumu labiekārtošana. Tas pie laukuma ir tie, kas ir pie skolas. Tā, attiecināmo izmaksu summa ir 8000 eiro. Tas ir tas, ko var iegūt no projekta. No projekta var iegūt tad maksimums 85% no šiem 8000. Bet mēs tā kā pretendētu uz tiem 65%, jo ja mēs iekļaujam līdzfinansējumu 35% apmērā, tad mums ir jau augstā vairāk punktu projektu pieteikumu izvērtēšanā. Ja nemaldos, tur ir 2 punktu vairāk, ja mēs maksājam tā kā līdzfinansējumu vairāk. Jā, tā kā, nu es domāju, ka tas ir vajadzīgs mums, sakārtot arī vidi pie skolas un pludmales volejbola laukumi ir vēl joprojām tādi, kādi viņi ir. Es domāju, ka ļoti laba iespēja, lai piesaistītu naudiņu un sakārtotu vidi pie mums. Un noslogojums, man liekas, ka vasarās arī ir. Vasarās ir gan noslogojums, gan notiek arī sacensības, tas pludmales volejbola karalis, Nīcas karalis
Šķiet, šogad bija divos posmos un bija ļoti liela atsaucība. Brauc arī dalībnieki, nu pat no Valmieras, ja nemaldos valmierieši ar otrajā posmā uzvarēja. Pats piedalījos arī pirmajā posmā, tur bija 24 dalībnieki. Tas ir, nu, liels skaits, manuprāt. Un otrajā posmā, ja nemaldos, bija slikti laikapstākļi, bet arī ap tiem 20 dalībniekiem grozījās. Un tad, ja aprīkojumu iegādājamies, tad mēs domājām, nu, ko vēl var darīt smiltīs. Nu, tas ir tas, kas kļūs populārs, un Liepājā jau ir ļoti populārs pludmales tenis. Tur arī tie stābi tiktu iegādāti tādi, lai var regulēt tīkla augstumu, jo pludmales tenisā tas tīkls ir zemāks, un tad mēs principā nošaut divus zaķus ar vienu šāvienu un jau diviem sporta veidiem pielāgot šos laukumus. Vēl bija runa par to, varbūt varam arī pielāgot pludmales futbolam, bet nezinu, Ingars droši vien, ka vēl tikai skatās, cik ir tie futbola laukuma izmēri un vai mēs vispār tur varam ietilpināt. Tas ir par inventāru, un tad vēl labiekārtošana. Ar labiekārtošanu mēs domājām aplikt apkārt žogu, tad, lai bumbas netiek, nu, nelidotu projām. Jā, tāds bija tas, tā doma, jo principā, tur, ko tur var iegādāties pamat līdzekļus. Tad, ja tā būtu labiekārtošana, darbs noteikti tiktu sekts no nīcas no domas līdzekļiem. Tad, ja mēs nopērkam žogu, kas ir pamat līdzeklis, tad darbu sedzam mēs paši vai komunālais dienests, tad arī šo žogu arī uzstāt. Nu tā, īsumā. Paldies. Man liekas, ka Rājus skaidru un gaišu pateica. Jautājumi ir? Nav. Tad finansējumu paredzam nākamā gada attīstības nodaļas budžetieturos. Es saprotu, ka Rājus ar izpildirektoru, kas organizē budžeta sastādīšanu, ir runājis un ka naudu varētu ieplānot. Labi, tad es aicinu balsot par šo lēmumu projektu. Petermanis par. Kalējs par. Cīklis par. Laura par. Jā, dzirdējām pa pusē. Skrode par. Tiksna par. Lībek par. Paldies, lēmums pieņems. Un pēdējais sevītājs šīs tātad ārkārtas sēdes dienas kārtības punkts. Nīcas nav domas saņēmums, Nīcas nav domas priekšstādāja vietnieka Raipelī iesniegumu, kā saskaņā ar interešu konfliktu novēršanu valsts amatpersonu darbību 8. Prim pantu, tātad veicot algotu darbu, ir jāsaņem atļauja no kolēģiālās institūcijas. Šajā gadījumā tātad Nīcas novada doma ir lūgums atļaut Raimundu Palējumu saviem un priekšstādāja vietnieka amatpersonas novada domas attīstības nodaļas vadītāja pienākumu izpildi. Pie tam līgums ir terminēts līdz Vitas Liepiņas atgriešanās laikā, bet atļauja ir jāsaņem. Kādi ir jautājumi? Ja nav, tad vēlēsim veiksmi Raivim, jo tātad šī atļauja nerada interešu konfliktu nekādā gadījumā. Tā ir formāla atļauja, kur nepieciešama, jo Rājus ir amatpersona. Varam balsot. Petermanis par atļauju. Rājus nebalso pats. Cīklis par. Nebalso. Jā, Rājus, jā, paldies tālāk. Jā, Paku Grūču par. Peters par. Rod par. Tiksna par. Lībek par. Paldies. Lēmums ir pieņems. Paldies, kolēģi.